Venta ir viena no Latvijas lašupēm, taču šo zivju resursu upē samazinās. Tas notiek gan klimata pārmaiņu, gan upes aizaugšanas dēļ. Lai situāciju nedaudz uzlabotu, ik gadu Ventā tiek ielaisti mākslīgi audzēti laša un taimiņu mazuļi. Viena no vietām, kur tie sāk savu patstāvīgo dzīvi, ir Kuldīgā esošais Ventas posms, netālu no senā Vēlju tilta. Stāstīja Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Lēnām līkumojot gar Ventu, labāko vietu mākslīgi audzēto lašu mazuļu ielaišanai upē meklē zivju audzētavas pelči darbinieki. Audzētavā laši ir pavadījuši pusotru gadu. Līdz pusgadam tie dzīvo ikru stadijā, pēc tam 12 mēnešos izaug prāva sprīža garumā un ir gatavi doties lielajā dzīvē. Viņš ļoti ātri, kad tiks jūrā, pieņemsies spēkā un izmēros, un pēc 3-4 gadiem izmēros no 5 līdz 10 kg, tas ir mazākais svars, ka viņš atgriezīsies upē, šeit savā dzimtenē uz Kuldīgu. Šoreiz Venta Kuldīgas novada pašvaldības teritorijā kļūst bagātāk ar 4445 lašu mazuļiem. Lai papildinātu zivju resursus, līdzekļi gūti valsts zivju fondā. No 2017. Gada Kuldīgas novada pašvaldība posmā no Vēlju tilta līdz Abavas ietekai Ventā organizē licencēto makšķerēšanu. Izstrādājot jauno nolikumu no 2022. Līdz 2026. Gada, lašu svars nav atļauts ķert un paturē tikai taimiņus, lai uzlabotu tieši lašu daudzumu Ventā, tad mēs arī šai programmai pieteicāmies. Lašu un taimiņu ielaišanu upēs paredz arī valsts atbalsta programmas. Ventā dažādos posmos ar pārtraukumiem tā sākta jau pirms mēneša. Ir noteikti ūdens temperatūra un uznākotam augstumam arī ūdens nedaudz padzies, tad sagaida, kad temperatūra normalizējās, lai zivija nebūtu tāds, termošoks tajā brīdī, kad no viena ūdens temperatūras uz otru viņa aiziet. Šogad Ventā tiks ielaisti teju 154 tūkstoši lašu un 75 tūkstoši taimiņu mazuļu. Tomēr neskatoties uz to, lašu skaits Ventā joprojām ir apdraudēts. Kopš 2004. Gada Bior Ventā veic uzskaiti, tā rāda lejupējošu tendenci. Kāda ir iemesli? Pirmkārt jau lašu mazuļiem ceļš līdz jūrai un izdzīvošana ir liels pārbaudījums. Līdz jūrai jau arī no dabiskiem tiek kādi 10% principā un jūrā ar to izdzīvotību arī tiem audzētavas lašiem ir švakāk. Dabiskajiem tie varētu jābūt 13%, bet audzētavas jākādi kādi 7 līdz 10%. Tiem lašiem, kuri ir izdzīvojuši un atgriezušies, ir apdraudētas nārsta vietas. Ventas straujtecis aizauga ar vien straujāk, ūdens kļūst lasim par siltu, bet lai tiktu tālāk jāpārvar rumba, kas bieži vien zemā ūdens līmeņa dēļ neizdodas. Kopš 2019. Gada lašu mazuļi augšpus rumbas uzskaitēs vairs nav konstatēti. Jānis Bajīnskis uzsver, ka mākslīga audzēto zivju ielaišana upēs tomēr ir viens no galvenajiem risinājumiem, bet tikpat svarīgi ir arī straujteču tīrīšana. Dabas aizsardzības pārvalde Kuldīgas teritorijā esošajā kritiskākajā Ventas posmā šos darbus sāks jūnija otrajā pusē. Ieva Benefelde, Lanspēršavits, Skrundas televīzija.